kā vienmēr, šo pasākumu galvenais vaininieks, spēka vīrs, zoodārza draugs, ir topošais pensionārs Raimonds Bergmanis. Viņam šis ir, kā mēs noformulējām, pēdējais kaujas uzdevums. Jā, diškarēvis, viņš ir dišs, jā, dišs. Diškarēvis Raimonds Bergmanis šodien veic pēdējo kaujas uzdevumu. Pietiek ar tiem večiem, nav nekāda labuma. Tāpēc aicinām šodien palīgā Raimondam Jolantu Loginu, spēka sievu. Patiesībā šis nosaukums ir pilnīgi atbilstošs, jo, tā runā, kad 100 kilo no krūtīm spiest ir nieks, un galu beigās kāpēc spēka sieva? Tāpēc, ka Ildars Sviķis, viņas vīrs, arī ir spēka vīrs. Tātad Ildara sieva. Cik tagad Melānija ir? 9 mēnešu un nedēļa. Un cik viņa pieņēmusies svarā par šo laiku? Melānija šobrīd ir 9 kg un 200 grami. Gandrīz dubultojas, jā? No dzimšanas jau vairāk? No dzimšanas cik ir pieņēmusies? Piedzima 3 un šobrīd ir 9. 6 kg. 3 reizes gandrīz, ja? Un tas pa 9 mēnešiem. Es ceru, ka jūsu kopdarbs dos tādu rezultātu, kad arī bruģopuči, kas pagājušajā gadā pa 1 kilogramu nokritās svarā, tagad šo maigo mātes roku nesti pieņemsies svarā. Mēs viņu nesīsim. Es būšu šitajā galā, kur ir galva. Tu būsi šitajā galā, kur nav galva. Jo to otru vārdu nebūtu labi teikt. Un tad mēs viņu pienesīsim šeit klāt, ja? Un būtībā mums viņš ir šitā te jāuzliek, ja? Kas? Šādi. Redzi? Labāk nesakiet, jo viss domās, ka kaut kas nav labi ar mani. Tā nekas. 134. Pāri 100 ir. Vīrietis jau vispār sākās no 100. Tā bruņurupuču svēršana patiesībā ir it kā viegla lieta. Pagājušajā gadā Čelsijai bija 81 kilograms. It kā tās ručkas malās ir diezgan parocīgas, bet patiesībā trakākais ir tā bruņurupuču griešana. Tā. Tā. Ir. 111. Treisija tā. 111. Tad tiešām, tā ir Trīna. Trīna. Tad jūs esat padarījuši. 111. Kā es tā pārskatījos? Tu vainīgi, tu tālu bija aizgājis. Es negribēju tik tālu pakaļ. Trīna tātad pieņēmusies svarā ir par kilogramu. Tas jau ir labs, tātad pirmais solis. Kā bija? Bišķiņ smagi bija knieba rokā. Viņa pati nāk. Redzi? Pati nāk. Redz, Čelsija. Čelsija nāk pati. Čelsija ir Viktora Šerbatīha krustmeita. Šito jau mēs kā nieku, jā? Nezinu. Varbūt Čelsija arī. Tā? 84! Plus 3 kilo! Igamār! Redz, atliek tikai sievietes paaicināt, un viss notiek. Tā, kur Trīna aizmuka kaut kur pavisam tālu, aizgāja pie publikas. Tā, Jolanta, jums! Jūs pirmo reizi esiet, līdz ar to. Jums šis certifikāts ar numuru 1102 tiek piešķirts par galapaga bruņurupuču celšanu, svēršanu un nešanas prasmju apgūšanu. Šim 11 gados, 10 gados zooloģiskais dārzs ir tomēr Raimonda Bergmaņa ieguldījumu novērtējis daudz augstāk. Un līdz ar to mēs viņam piešķiram certifikātu, ar kuru viņš iegūst
godpilno nopelnīto godam Bruņu Rupuču pulkveža pakāpi par ilgadīgu pienesumu Galapagu bruņu rupuču labturībā. Ar to mēs viņu apsveicam. Aplausi lūdzu pulkveža kungam! Gods kalpot Rīgas zooloģiskajam dārzam! Urā! Un es domāju, ka spēkus to vienmēr ir pārliecinājušies. Spēkus vislabāk atgūt ar vienu mazu oliņu, ar vienu mazu omletīti. Kārtīgam spēka vīram tāda omletīte ir no rīta jāpēd. Tagad tu, Jolanta, sāksi atkal trenēties, ja? Tad no rīta vienu šitādu oliņu, un tad jau 300 kg arī varēs pacelt. Šitas vainags ir, tā teikt, domāts nevis bruņurupučiem apēšanai, kā to Raimonds parasti dara, bet tomēr tādai smukai pastaigāšanai. Apsveicu. Un Raimondam Bergmanim uzliek 45 gadu jubilejā, kas būs pirmdien. Ar pulkveža pakāpi apsveicu. Ar pulkveža pakāpi, jā. Lai tev laba pensija.